Jā. Labrīt visiem. Man patīk pasakot līdzi to, ko Lauris dara. Jā, šodien tā foršā diena, ka brauc uz Rīgu pēc pusstundas dēļiem fasādei. Nu, kāpēc tu brauks uz Rīgu, piemēram, tu jau varētu kaut ko aiziet, nezinu, pie vietējā, kā tur. Es nezinu, es tur meklēju, vēl tur ir beidzies, nezinu, šķiet čakars. To visu apzināt, zvanīt, es, nu tā, kaut kā es atradu internetā to variantu. Depo braukšu, ņemšu tur un pēc tam jāsvāc viena lietiņa un viss. Es tā domāju. Jā, brauksim atpakaļ. Galvenais, lai visu tur piekabēs salienu, visi sajiet to piekabas lietām un tad jau vedīs dēļas mājās, bet, nu, bišķiņ tagad graušu, jo notika reāli kaut kas ļoti bēdīgs saistībā ar fasādi. Dabūs pārtaisīt darbus. Ne jau konstrukcijas ziņā, ne jau tā vienkārši, nu, jā. Bet, nu, to redzēs vēlāk, tad kurš mājās uzfilmēšu parādīšu, ka man tur ir reāli, būs kāds stundas, 2 stundu darbs, vismaz būs vienkārši jādara. Jā, bet, nu, par tiem dēļiem būs tā, ka nopirks viņus, krāsas jāpērk, jābrauc mājās būs jākrāso viss pasākums un, jā, tā kā es vēlētos ļoti uzpušot, lai šonedēļ es varētu to visu pasākumu pa lielāko daļu nobeigt, jo, nu, tagad es nevaru atstāt tas, kas saku saistībā ar to, kas notika. Nu, jā, paši jau redzēsiet, kāds es mani var beigi redzēt, nevar redzēt. Bet, nu, braucam un, jā, pulkstens ir kaut kādi 8 jau. Pirms 7 izbraucu. Tagad tā, gari norunāju, bet man laikam patīk apļāpāt. Ok, garais ceļš atbraukts. Liekam mūsu lielais veikals. Sākumā ieiešu, izsteigāšu kājām. Jo nu to kādu dienu nedaru, it kā varētu braukt ar mašīnu, tur meklēt un tā. Tas mierīgi izsteigās, apstīsies kas un kā un tad brauks iekšā un sapriks dēļus sākumā. Un tad domās skrūves vai naglas, kas tur jau speciāli vajadzīgs ir un krāsa. Jā. Nemaz tik ātri neiet. Pulkstens ir 9:18. Kamēr tu izdarīs gan kā 10 būs, tā kā labā gadījumos 12 mājās tikai. Jā, labi ir izpētīt internetā, apmēram, ko tev vajag kas un kā, jo atbraucot tev uz vietas šito visu čupu un mēģināt izpētīt, saprast, nu, paņem vairāk laika, tā kā tu vismaz tagad zini apmēram, kā kas jāskatās. Tā kā, jā. Un jā, un sanāk, arī tu brauc iekšā, tev ir jābūt visām mantām, kādiem čekiem vai kas tam līdzīgs, arī, kur es nopirkt to lietoto no cilvēka bērnam, un viņi arī rekur, var uzlīmē virsū, ka tā nav šeit ņemta prece, tā kā visas preces nekādām braucas, tā kā, jā, jābūt kaut kādam čekam pierādījumam, pretējā gadījumā tev likt par to samaksāt. Nav forši, bet nu es uzsaku taisnīgi, tā ir. No ko, dēlīšu lejā, ņemam ciet. Nu tā, dēlīšu piekabē, 360, šādā tā. Rekur. Sastrupēju, kā turās, šitā te, no, jā. Tagad pēc krāsas un skrūvēm, nu šito jāsamaksā, un tad jau tālāk. Tagad ejam uz krāsām, draudzējamies ar čipsi. Es sarēķināt, cik man apmēram krāsa daudz, vai tā kā tā ņemšu eļļas tipa bāzi un tā labāk. Tā kā skatāmies. Jā, interesanti. Daudz laika pavadījis, vai skatoties galva kulpi, ja tu diemžēl neesi baigā lietas kursā visādām lietām, un tu gribi mēģināt saprast, nu ir grūti spējam laiku. Nu, tu brīnies, kāpēc tas meistars prasa varbūt to ciparu, jo viņš ir kādu gadiem gājis cauri, pētījis, zina, nu, labiem meistariem, nevis tur ļevajiem kāsējiem. Bet, nu, jā, man tāds
slikts raksturs, ka man pašam gribās darīt un bezjēdzīgi tērēt laiku tam visam. Protams, arī finansiāls viss, protams, kā ir, bet lētāk, protams, pašam ir, tas prasa daudz vairāk laika to visu izdarīt. Un jā, un vienkārši galva bišķiņ lupa tās ir godīgi, 2 stundas, 3 stundām vienkārši to depo. Paņēmu dēļus, paņēmu krāsas, kamēr krāsas saprot tur tam līdzīgi. Jā, centīšos kādien uzsasīt arī, piemēram, šito te, cik esmu iztērējis tās naudiņas, cik piemēram tam pasākam plus mīnus ir aizgājis. Jā, bet tas gan vēlāk un cerams visu atceršos plus mīnus. Tāpēc tā, tagad viss ir. Brauksim mājās, krāmēsim dēļus ārā un mēģināsim lēnām sākt viņus krāsot. Jā.